Mēs sāksim ar nelielu nokavēšanos tehnisko pauzes sākumu pasākumu. Es vēlos īsi ievadīt šo sarunu. Kāds liels prieks, ka visi šeit ir. Es uzrakstīju pāris lietas, ko es vēlos pateikt. Lai jums ir konteksts, kāpēc mēs šeit tiekamies un kas ir tā mūsu loma visam tam aizmugurē. Pirmkārt, es vēlējos teikt vienu lietu, ka mēs visos savos pasākumos mēs vārdu dāsnības izmantojam kā neitrālu aprakstošu terminu, bez mērķa kādu aizvainot vai kaunināt kādu ķermeni. Un es pieļauju, ka arī viss runātājs šodien tā darīs. Lai arī pastāv pretējs priekšstats, rasnums ir pastāvēs vienmēr. Un līdz ar modes tendencēm un kultūra vēsturiskiem notikumiem rasnums tiek vai nu vairāk vai mazāk tolerēts. Un no klišejas pieminētām Rubensa sievietēm līdz mūsdienīgai ozempika estētikai kultūrā mūsu ķermeņi kļūst par simbolu statusam, iekārlībībai un daudzām citām lietām. Ievērojot šādas un citas sistēmiskas likumsakarības, ir viegli pamanāms tas, kā dažādi ķermeņi, un jo īpaši tie, kas ir ārpus vidusmēra ar kaut kādiem standartiem un normām, kļūst arī par politisku rīku. Bet tam visam apakšā slēpjas īsti cilvēki ar pavisam īstām sajūtām, bailēm, bažām, nedrošību, un katram savu veidu, kā tikt galā ar šīm sajūtām. Kā šodien sarunā droši vien nopratīsiet, radīt mākslu, runāt par savu ķermeni, īpaši tādas stigmatizētas rakstuma prizmas, prasa dziļu kaut kādu iekšējo un iemantoto priekšstatu un vērtību un citu aspektu izvērtēšanu, un arī stāšanos pretī sabiedrībā tādiem nosprostajiem, pastāvošiem kaut kādiem priekšstatiem, un arī reizēm stāties pretī kādiem tuviem cilvēkiem, kas ir mums apkārt. Un šodien mēs organizējam šo sarunu, jo esam atkal nonākuši laika posmā, kur kārtējais brīnumu līdzeklis sola katru rasno riepu un katru, kas izplūst ārpus kaut kādām ķermeņa robežām, sarucināt un ielikt pieņemtajā rāmītī. Un tāpēc mēs arī tiekamies šodien, kā Latvijā šī tēma ir pavisam jauna, bet ārkārtīgi sāpīga un dzīva. To daļai ilustrē arī tas, ka mākslinieces, kurām mēs šodien runāsimies, visās viņu darbu, katrai no viņām darbos ir rasnums kādā vienā vai citā aspektā. Un pagājušā gada festivālā Lampa mēs organizējām pirmo publisko sarunu par rasnumu. Un tas iedvesmoja Lolitu uzrakstīt rakstu par veco rasno Aspāziju. Un Katrīna pēc tam iedvesmojās no šī raksta uzgleznot savu Aspāziju. Viņa guva to Aspāzijas tēlu caur to rakstu. Pēc tā es spriežu, ka kaut kas laikam tajā visā norezonēja un ka tā tēma, to gribās risināt un par to runāt. Un, kā es teicu, priecājos, ka mēs visi šodien esam šeit un ceru, ka tas iedvesmos vēl daudz, gan personīgi, gan publisku sarunu, lai par to arvien vairāk cilvēku pēc kā var runāties un būt savā ķermenī bez kā. Tālūk, došu vārdu Vānijai, tad viņi stāstīs tālāk, kas tur notiksies. Paldies, Ieva. Mēs turpināsim ar diskusiju, kurā piedalīsies Katrīna, Agnese, Lolita un es, Annija, savukārt šo diskusiju vadīšu. Un pirms mēs sākam, es aicinātu jūs katru pastāstīt, kas jūs esat. Sāksim, Katrīna, ar tevi, tā kā tava izstāde ir mums aiz muguras. Kas tu esi? Ko tu dari? Vienkārši mākslinieci, kas pēta pasauli. Bioloģijas, zooloģijas, psiholoģijas, ētikas, prāvas teoriju prizmām un arī caur personību radīšanu. Man sauc Agnese Krivadi. Es rakstu
Un otra būtiska daļa no manas radošās prakses ir ķermeņa pētīšana visās tās izpausmēs, un tieši no somatiski, fenomenoloģiskā, anatomiskā aspekta, kā dažādas ķermeņa sistēmas rada dažādas ķermeņa sajūtas un kā ar to palīdzību runāt par politiskām un mūžīgām tēmām. Nu, un tas izpaužas kā performanču māksla. Laikam, tas būtu visprecīzāk. Tu par tavu performanču mākslu, viena no skaistākajiem darbiem, Agnes Krivads darbs, ko es piedzīvoju, bija tā Svētā Kristapa ar suņa galvu, ja? Mājiņa, kur savukārt neviens neko neperformēja, bet varēja ieiet iekšā un tur būt. Un tur bija svētais ar suņa galvu, kas, man liekas, sasaucas gan ar tavu mākslu, gan ar Agnes. Mani sauc Lolita Tomsona, es strādāju muzejā, Žaņa Lipkas memoriālā un rakstu publiski. Aspazīs tas raksts bija tāpat tieši tāpēc, ka es katru rītu dubultu rakstnieku mājā pa logu redzēju to jauno slaiko Aspaziju, un tieši pretī bija māja, kurā viņa nomira, veca, nogurusi, salstot, ja, un tas pretstats ar tām viņas mūža otrās daļas fotogrāfijām un to, kā mākslinieks viņu attēlot. Tas bija tā doma bija patieši, cik ļoti mēs patiesībā gribam aizslaucīt, neatcerēties to, ka arī šī cildenā dzejniece, kaismīgā cīnītāja, arī viņa varēja būt nogurusi, rasna, un kā tur viss tā prese rakstīja, kaunināja viņu, ka viņa neglīta un valkā bezgaumīgas visādas kleitas. Un es domāju, tā ir Aspaziera, ko es ļoti labi varu sev asociēt. Jā. Paldies. Tā. Jā, un es savukārt esmu Anna, es ikdienā darbojos izglītībā, strādāju ar pedagogiem vairāk nekā ar jauniešiem, un arī darbojos organizācijā Flourish NGO, kas ir runāja par rasnumu Latvijā. Un tad šodien tas prieks būt sarunā ar jums, un šajā sarunā mēs tad pētīsim, kā ir ar rasnumu gan jūsu darbos, gan Latvijas mākslā un rakstniecībā kopumā. Un iesākt šo sarunu es gribētu ar to, es atceros mūsu īso sarunu pirms šodienas, kad mēs tikāmies tiešais zvanā un runājām par savām pieredzēm par rasnumu, un šajā sarunā ienāca daudz emociju. Daudz vārdu, kas raksturo dažādas emocijas. Mēs runājam par dusmām, mēs runājam par vainas sajūtu, par bailēm, arī prieks ieskanējās. Un kaut kā pēc šīs sarunas man palika sajūta, ka rasnums tāds spēcīgs vārds. Mums ir daudz jūtu par šo vārdu. Kādas ir jūsu attiecības ar vārdu rasnums? Kā jūs to pieredzat, piedzīvojat, cik viegli tas no jūsu mēles slīd? Jā. Es noņemšu cepuri, lai es jūs labāk redzu. Jā. Labi, es sākšu. Tas par to vieglumu sajūtu. Izrunājot kā vārdu. Liekas, tas ir diezgan nesens man dzīvē. Bet, principā, es domāju par šo vairāk. Pēc tās mūsu sarunas konstatēju, ka tas ir vienmēr tās sajūtas ir ārpus manis. Tas nav kaut kas, kas ir pat varbūt mans izvēles. Tas viss ir tā kā no ārpuses. Salīdzinājums, kauninājums, lama vārds, jebkurš tā kā. Es laikam esmu kaut kādā etapā tagad iegājusi, kuras varbūt centīšos atrast, kas ir mans tas iekšējais, un varbūt tāpēc tas ir arī tāds sākums šeit izstādē ar pirmo reizi uzgleznotu darbu, kuras esmu tā kā savā portretā, savā ādā, nekad iepriekš nebija gleznojis sevi. Tāpēc varbūt šis ir sākuma punkts, ja godīgi. Jo patiesībā vienmēr ir kaut kas no ārpuses nācis, kas diktē šo te sarunu terminu, kā par viņu justies, kā par viņu domāt, kāda ir tā miedarbība ar to vārdu un būtību pasaulē un ar citiem cilvēkiem.
Es vārdu resns pirmoreiz uzzināju visticamāk kā lamu vārdu. Es pat nezinu, kad tas notika ļoti senā bērnībā. Es domāju, ka pirms skolas vecumā, un tā kā kaut kāds tas pats pirmais, kā es kā bērns vispār to iemācījos, jau uzreiz bija nevis tā kā neitrāls apzīmējums, bet kā ka tas ir kaut kas slikts un bieži kopā ar vārdu cūka. Līdz ar to man šobrīd īstenībā man ir jāsaka, es tā kā reāli izbaudu to savu izvēli un arī politisko iniciatīvu to lietot kā neitrālu apzīmējumu. Man tas liekas kaut kas ļoti tāds revolucionārs un seksīgs kaut kādā ziņā, jo kā jau visiem māksliniekiem man mazliet patīk būt tā kā pret kaut ko, un tā ir milzīga bauda, līdzīgi kā dzejā lietot lamu vārdus, tā kā tie būtu parasti ikdienas vārdi, tāpat arī vārdu resnums. Un tur ir kaut kāds tas, tas ir tāpat kā, starp citu, es tikko atcerējos, ka bija tāds laiks, apmēram 12, 13 gadu vecumā, kad man bija ļoti kauns par to, ka man ir 40 tā izmēra kāja, un ka es iegāju veikalā un prasīju izmēru, un es vienmēr teicu mazāk, jo man likās, ka tā kā 37 ir tas, kādai vajadzētu būt kājai. Un tad kaut kā gadiem ejot, apmēram 30 gadu vecam, es pieņēmu, ka tas ir vienkārši cipars, un līdzīgi arī ar resnumu. Jā. Tu mani iedvesmoji par to 40 izmēru. Tātad es dzīvoju kādreiz Izrēlā 14 gadus, un tur bija tā, ka man vienmēr likās tie cilvēki ļoti maziņi un tādi kaut kādi trauslāki, un kas vienmēr tādas blonda, liela, visiem tur pāri stāvu koncertā, redzu visiem pāri. Un tad es atceros, ka es aizgāju meklēt kurpes, atvainojos, man ir 42,5, gandrīz 43. Un es vēl nezināju tos veikals. Īstenībā viņi ir un viņi pastāv, bet tad, kad es nezini tur visu to struktūru, un es iegāju normālā apā veikalā, un es viņiem saku, vai jums ir? Es savukārt kaunējos 42,5, es teicu, 42. Jo es zināju, 41. Tā kā nebūs. Un viņi teica, ziniet, mums ir tādi ortopēdisko apavu veikali. Jūs ar to savu aptuveni ziloņu kāju varētu doties tur. Un pēc tam es atradu, ka var nopirkt gan ķēdes, gan krosenes, tik jāzina, kur un kā, bet, protams, tas pēc tam izrādās, ka ražoja zandāls arī sievietēm līdz 43 izmēram, vismaz to brīdi, tā kā es to atrastināju. Bet mana pieredze bija sādāka. Es pirms tam dzīvoju tādās visādās ļoti kaut kādās garīgās praksēs, un visu laiku gavēņos un ķermeņa kontrolē, bet kā tādu garīgs mehānisms tas bija. Un tad, kad viss kaut kur salūza un saplīs un kaut kādas lietas, un es atceros, ka, un arī kaut kādos brīžos, kad naudas īsti nebija daudz, un tad es atceros, ka, protams, ēdot baldmaizi margarīnu, cilvēki kļūst nedaudz tādi tuklāki nekā pirms tam. Un es atceros, ka katru reizi es satiktos savus garīgos kaut kādus priesters vai draugus, viņi tā teica, kas ar tevi noticis? Nevajag, nedrīkst ēst baltmaizi, ka nevajag. Bet tas bija ne tikai par ķermeni, tas bija arī, ka tas garīgums acīm redzot klibo, jo tu esi pieņēmusies svarā, tas nav ok. Un pēc tam es atceros, ka tas, kā es to kārtu, es skrēju un es ēdu tikai vārītas dārzeņus. Un tādā ziņā, ka tas kaut kāds garīgums un tas ķermenis, kuram ir kaut kādā jābūt vienā formā un citādi, tas viņš nefunkcionē, kā Dievs ir lēms mums tajā pasaulē būt. Kaut kas no tā visa, protams, ir atstājis lielu iespaidu, un tagad man nāk smiekli atceroties. Pat to svara kategoriju, kurā es biju, kad jau bija dramatiski jātievē, un to, ka es esmu vienkārši svāstījusies 40 kg kaut kādos viļņos, un pēc tam es domāju, tas ir atbildi, izņemot baznīcu, vai kaut kādas tam garīgo praktiku, no kurienes tas nāk, tā vēlme kontrolēt un kaunēties par to, un arī cilvēks sāk stāstīt
par kaut kādām, piemēram, es tur ēdu tikai greifrūtus, un tu domā, vienreiz dzīvē ēd greifrūtus, es uz tādas 25 gadu pieredzi vienkārši varu pastāstīt, kas ir vienkārši kurti, kas neesmu savu laiku stulbi tērējusi, ja. Tāpēc priekš manis arī šitas te gan podkāsts Maintenance Phase, gan vispār domāšana par to kaut kādā citā veidā ir kaut kas diezgan jauns un neparasts, ka tā var paskatīties par ķermeņiem, kuriem ir atļauts aizņemt telpu mākslā, aizņemt telpu vispār pasaulē, saprast, katru reizi es teicu, draudzenēm saku, nē, tur par šauru, kad es negribu, tā nav vieta rasniem cilvēkiem. Bet tu neesi rasni, tas ir šausmas, nesaku par sevi tā, jo tā kā piesaugs nelaimi, tāpēc man interesanti par to domāt un skatīties arī kaut kādā mākslas valodā, kā cilvēki par to domā, īpaši arī, sieviešu kontekstā, feminismu kontekstā, jā. Mm-hmm. Paldies, Lala. Jā, tas par to tur neesmu rasnis. Tas man atgādina manu nesenu pieredzi. Runājot arī par dažādām ķermeniskām praksēm, es biju kaut kādā pasākumā. Mēs nodarbojamies ar dažādām praksēm. Es sajūtu, ka man gribās skriet. Un, man liekas, mans ķermenis īsti nav. Vismaz man viens nav teicis, ka mans ķermenis ir piemērots skriešanai. Vienmēr, tad, kad es skrienu, es esmu tikus kaunināta par to, ka es skrienu lēni, ka es skrienu nepareizi un tā tālāk. Un man sagribējās skriet, un es izskrējos un ļoti izbaudīju to, un pati biju ļoti priecīga. Pēc tam dalījos ar grupu par to, ka, dzīvojot rasnā ķermenī, man sagribējās skriet, un tas bija tik forši. Un noslēgumā man viena sieviete pienāk klāt un saka, bet Anni, tu esi skaista. Un es domāju, bet tas vispār nav tas, ko es teicu. Jā, Noli, tu jau iesāki par to, kur vispār šiem te priekšstatiem, ka auga kājas par ķermeņa kaunināšanu un par tiem idejām, kāds tad ir labs ķermenis, kā tam ķermenim ir jāizskatās. Un tajā, ko tu teici, es arī sadzirdēju, ka tas, kāds ir ķermenis, tiek bieži saistīts ar to, kāds ir šis cilvēks morāli. Un ka to vārdu resns mēs nemaz nevaram lietot tā neitrāli kā faktu, jo mums to ir iemācīts lietot ar ļoti morālu pieskaņu, ka tas vienmēr nozīmē kaut ko citu. Tas nenozīmē tikai resns, bet tas nes klāt daudz citas nozīmes. Kā jums šķiet, tu jau Lolita nedaudz iezīmēji, bet kur jūs ar savā dzīvē ar to esat saskārušās, no kurienes nāk šīs idejas, kā mēs tās iemācāmies? Un tad man uzreiz arī gribās jautāt, vai resnums vispār ir problēma? Un ja ir, tad kāda ir sabiedrības problēma, mana individuālā problēma, ar ko man jātiek galā, jākļūst tievākai, ko ar šito darīt? Es vajag teikt, ka tā ir sistēmas kārs valdīt problēmu. Es neuzskatu, ka tas ir personīgi cilvēka individuāla problēma. Tas ir tā uzspiesta problēma. Ja es dzīvotu uz vientuļas salas, kur es netiktu ietekmēta no vadošām galvām, no tām 5 ģimenēm, kurām pieder visas šīs pasaules, no sieviešu žurnālu redaktoriem, pieminot vienkārši jebkuru secību, kas piedalās sistēmas veidošanā, uzturēšanā, propagandēšanā. Es domāju, ka es pamostos katru rītu, iespējams pat neaizdomājoties par to, ka varbūt tā ir mana tā personīgā pieredze, jāsaka tā, ka jo man patiešām viss ir tā kā no ārpuses. Arī kaut kādas domas par to, vai es varu, piemēram, skriet, vai kaut kādā veidā pieliekties, vai apsēsties, vai kaut kā jebkuru ķermeņa darbību izlocīties. Tas viss nāk pirmām kārtām no ārējās domas. Ak, nē, mani ieraudzīs, ak, nē, man tāpat visu laiku skatās, kas jau pieraduši, kā sveicinos ar cilvēkiem, jo es tas tādu. Un tā kā varbūt, ja es tiešām būtu uz tās vientuļās salas, es nedomāju, ka mans rasnums
man būtu problēma. Ja tur nebūtu žurnāls Ieva ar savām brīnišķīgām pārvērtībām. Reku es un reku es mīnus 20. Un reku es tādu nošņurkusi un reku es ar stilistu pahā. Un tad parasti tajā pirms bildē nav make-up un pēc Jā, ir un tā ir tāda balta gaisma, tāda tā šmurgulīga tā viss tā nofotografēts, un pēc tam ir tāds viss jau izgaismots un photoshopiņš arī bišķi uzlikts virs. Man gribētos piebilst, ka tas visticamāk ir saistīts pirmkārt ar rietumu kultūru arī, jo es vēl nesen skatījos, paldies Dievam, mēs tagad arī sociālmedijos varam sekot visādi citu tautu kultūru dzīvē, un tur tieši viena modele, kas dzīvo Ugandā, viņa ir diezgan tieva, un viņa tieši runāja par to, ka viņai liekas ļoti smieklīgi, ka Eiropā viss ir apsēsts ar plakanu vēderu, jo tieši tur, kur viņa dzīvo, plakans vēders, jo viņai tāds ir, viņa ir tieva, un viņa iet uz tirgu, un viņai visi prasa, vai tu ēd, vai tev ir ko ēst, vai tev vajag iedot kaut ko paēst. Un tas ir drīzāk pretēji, un vēl dažādās citās kultūrās, un man liekas, es esmu, protams, daudz domājis par to, no kurienes tas ceļas. Un interesanti, ka es nebiju aizdomājusies par to garīgumu. Jā, man liekas, pirmais, kur es sāku sāku pārtraukt dzīvot dzīvi kompleksos par resnumu, bija apmēram pirms 10 gadiem man psihoterapeite. Es tobrīd Briselē apmeklēju psihoterapeiti, ieteica grāmatu, kas saucas Fat is a Feminist Issue. Resnums ir feministiska problēma, kur bija apskatīts, kur es pirmo reizi iepazinos ar tām idejām, ka tā nav tikai personiska vai tā nav estētiska lieta, bet tā ir arī politisks un sociāls konstrukts, un pirmkārt tas ir patriarchāta kontrolas veids. Šī grāmata ir iznākusi jau 78. gadā, un iespējams tā ir viena no pirmajām, kas, un kaut kādā ziņā viņa arī ir likusi pamatu tam, saistīt to gan ķermeņiem, kā par aptaukošanās iemesliem un par ēšanas traucējumu iemesliem. Un viena no domām, kas mēs vairāk no tās grāmatas ir aizķērusies, ir par to, ka tas sasaucās arī ar to manu ķermeņa pētniecību. Tauki, kas ir tauki somatiski un fiziski? Tauki ir spēka rezerves. Tas ir tieši tik vienkārši. Tā kā tauki, tas ir spēks. Visticamāk, varētu skatīt arī to resnumu kaunināšanu kā turpinājumu raganu medībām, ko rada valdošie, dominējošie vīrieši aiz bailēm no sievietes spēka. Tas standarts, ka ir jāaizņem pēc iespējas mazāk vietas, ka viss ir jāievelk, viss ir jāizsadz, arī visas tās pozas ka tas vienmēr ir saistīts ar mazāku vietas aizņemšanu, mazāk spēka demonstrēšanu. Kamēr, šobrīd arī vīriešiem resnums vairs nav modē, un patiesībā ir ļoti interesanti. Es šobrīd strādāju ar kā dejas dramaturģi ar vienu dejas projektu, kur ir 2 ļoti atlētiski, spēcīgi vīrieši, un mēs daudz runājam, un izrādās, ka viņi abi arī nāk no kauna par ķermeni un no bailēm būt resni. Bet, jebkurā gadījumā vīriešiem ir cool būt lieliem, ka viņi iet un trenējas, lai būtu lielāki un lielāki, neobligāti resniem. Man liekas, ka tur ir mazliet ar to visu, labi, nenovirzīsimies no tēmas. Bet no otras puses, tieši par to garīgumu runājot, es aizdomājos, ka man liekas, ka jebkuram, kurš to vēlas, ir arī tiesības izvēlēties
modificēt savu ķermeni un ievērot kaut kādu askēzi un kaut kādā veidā veidot gan savu ķermeni, gan savus paradumus. Man liekas, ka tur arī nav pilnīgi nekāda problēma. Problēma ir tad, kad tas sāk tikt uzspiests kā imperatīvs vai kaut kādā labākas, sliktākas skalā. Jā. Jā, klausoties tevi, Agnes, un tas Ugandas piemērs, ko nozīmē būt ar plakanu vēderu. Kaut kā aizdomājos, mēs esam diezgan tādā nepateicīgā vietā. No vienas puses domājot par pārmērību, ka mums, tā kā, ja nav plakans vēders, nozīmē, ka šis cilvēks droši vien tur pārmērīgi ēd, ir slinks, neiet, nesporto. Bet katrā ziņā jā, pārmērība. Un es domāju, no vienas puses, tas savukārt, ko tu Lūk minēji, garīgās prakses. Mums saka, nē, mēs nedrīkstam būt pārmērīgi, un tā vaina un kauns, kad mēs tādi esam. Un tā pašā laikā dzīvojot kapitālismā, kas mums visu laiku spiež būt pārmērīgi un tērēt naudu. Ko ar to iesākt? Ne, vajag naudu salātiņiem, jau vajag naudu un visām tām kaut kādiem tur pat tofu vai es nezinu, tur kaut kādu lašu gabaliņu. Plastiskajām operācijām Arī vajag naudu. Operācijām, jā. Viss kaut kam vajag naudu. Un tāpēc Latvijā tā nav īsti problēma, to, ko sauc par tiem Amerikā, kas ir tas food desert. Kur tur ir tūkstnesis, jo ēdiena, nevis tāpēc, ka ēdiena nebūtu, bet nav ēdiena, kas būtu mums saprotams, es nezinu, tur ābolu gurķi kaut kas svaigs, kas ir pieejams. Tā jau ir pasaule, kur tomēr paredz kaut ko ātri lietojam, kas pasaule, kas tiek vienkārši vaiprātā izmantot. Un mums tāda šķietami nav tādas problēmas. Kāposti vismaz vēl joprojām ir nopērkami, kartupeļi un kaut kas tāds. Bet par to, ka tomēr tas tagad ir status simbols, jo visi tie rēsnie cilvēki, viņiem ir tagad pieejamas zāles, ja vien viņiem ir nauda, vai operācijas, vai vēl kaut kas. Ja tev ir nauda, tas nozīmē, ka tavs status un status zīme ir būt tomēr dievam un atlētiskam un tā. Es nezinu, nauda treneriem, tur ne visi var skriet, ja? Dažiem cilvēkiem sāp ceļu un muguru, bet tad ir kaut kāds cits veids. Skaidrs, ka tas paredz to, ka ja tu gribi būt, es nezinu, tur, vai tevi rāda televizoriņā, vai tu gribi, lai tu esi, kaut kā, lai tevi aicina uz kaut kādām, es nezinu, tur sarunām vai vēl kaut kur. Politiķus mēs redzam, ja pirms vēlēšanām visi sajietas laikumā diezgan tādā radikālā. Jā? Jā. Tad arī 30. gadu apsto, ka tev ir, tu sauļojies un tu skrien un meitenes mazos, tur kaut kādos baltos svāciņos un viss ir šitādi. Un pēc tam tie 30. gadi, kas Ulmeņa laika, mums ir kaut kādā vienā griezumā, un pēc tam ir padomu laiks, kad aptuveni visiem jāizstāsta tieši tāpat. Nevar būt nekādi izvārguši un nekādi visi tie inteliģenti ar biezām brillēm, ja mums tie tur nav vajadzīgi. Mums ir vajadzīgi strādnieki un tur tādi stiprie ķermeņi ar sievietēm, vīriešiem. Sievietēm tas mums vairāk saistīts to, ka veselīgs ķermenis, tad ir tāda valsts ataudze, ja, un tie vīrieši. Negrib jau neviens runāt par to, ko darīja tādi autoritārie režīmi. Alkoholisms un viss vājprāts, kas notika paralēli. Bet arī redzi, tas pareizais ķermenis bija redzams visādās. Olimpiādēs, sporta svētkos. Ja. Un domājot arī par notievēšanu, lai nonāktu tajā televizorā vai tā tālāk. Man šķiet, ka tur jau arī ir tāds labi un slikti. Pareizais veids un nepareizais veids, kā notievēt. Pareizais veids ir iet ciest, respektīvi neēst, pārsportoties, nopelnīt ēdienu. Vai atkal, ja es esmu pārāk daudz ēdis, tad man ir jāiet, jāatsporto kaut kā šis te. Bet Ozempiks nav gana labi, bariatrijas operācija nav gana labi, jo tas ir tā kā
vieglais Čītnieks ceļš. tas Jā, tā ir krāpšanās. To arī nevar. Bet arī es godīgi nezinu par to sportu, jo tas ir tas, ko es arī minēju tajā sarunā. Es jau jums teicu, un tā kā es esmu nodarbojusies jau vismaz 10 gadus ļoti intensīvi ar dažādām ķermeņa praksēm, sākot no joga, akrojoga, laikmatīgā dēja, dažādas tās lēnās prakses ar mikrokustībām, un pilnīgi vienmēr es esmu bijusi zālē vai tajā telpā rasnākais cilvēks. Un tas man ir licies šausmīgi dīvaini, jo es visticamāk, es neesmu plussaiz. Es veikalā varu, tā kā lielākais izmērs, kas ir parastajā veikalā, man der, bet joprojām tā kā 10 gadus es esmu bijusi rasnākais cilvēks visās zālēs. Un uz džimiem es maz esmu gājusi, es nezinu, kas tur notiek. Bet, un tas man mazliet šokē. Es joprojām nezinu, kāpēc. Kur tad ir tie, vai ir kaut kas šajā visā kodējumā un eigēnikā, es nezinu, kur tam aug, vai raganu medībās, kaut kas tāds, kas liedz rasniem cilvēkiem izbaudīt tās lietas, kas rodas no pieredzes, no kustības ķermenī, vai kaut kas, kas, ka viņiem liekas, es arī esmu dzirdējis, ka, es vispirms mazliet notievēšu, un tad es iešu uz to sporta zāli. Es nezinu, kas tas ir, bet visticamāk, kur tad notiek tā svara dzīšana, tā kā... Peldot, ūdens aerobika, jo tu stāvi un skaps arī neviens tevi neredz. To tām nodelēm tur strādā vienkārši. Tu esi bijusi? Es gāju peldēt un blakus tajās, tur notika tā ūdens aerobika, un man tā patika, tur bija visādi ķermeņi, kas nāca, ieskaitot onkulīšus. Jo, ja ir kaut kādas muguras problēmas, ceļu problēmas, tie jau nemaz nevar ne uz kādiem visiem tiem citiem. Tas ūdens ir ļoti piedodošs arī, jo tu tur esi iekšā, pat ja tu esi puskāls. Bet vispār tu pieminēji onkulīšanu, sapratu, ka man arī laikam vienīgā pieredze kaut kādā tur kustības kontekstā, kuras esmu redzējis dažādākas cilvēks, ir bijusi fizioterapijas grupa Stīvie. Mēs ejam ļoti dažādi cilvēki. Muguras vingrošana, visi izmēri, jā. Jā, fizioterapija. Mūsu vietas, bet jā, Agnes, arī man pieredze ļoti līdzīga kā tev. Es arī vienmēr esmu rasnākais cilvēks telpā, kur kāds mēģina kustēties. Un pirmkārt tas, ka man pašai ir milzīgs kauns tur būt, tas ir viens, kāpēc es ļoti bieži atsakos, vai tā kā nevis pat atsakos, bet nevaru saņemties iet, jo es jau apmēram paredzu, kāda būs tur pārējie cilvēki. Kad tev saka good job. Jā. Tā turpināt. Un citiem to nedara. Arī. Tu nedari katram džekam, kas tur ar stangu tur kaut ko dara. Man bija tieši tāda pati pieredze pirms 2 nedēļām jogā, kur man teica, klausies, izskatās, ka tev ļoti labi sanāk. Un tu tikai turpini, un tas nenozīmē, ka vajag novājēt. Tā kā galvenais ir par veselību. Interesanti, kāpēc tieši man saka, ka man nevajag novājēt. Tur mēs laikam pietuvojamies tai ķermeņa pozitivitātes arī lietai, ka man neobligāti gribās pārstāvēt kaut kādus to, ka rasnie cilvēki var vienkārši ar to, ka es eksistēju. Gribētos kaut kādas citas lietas risināt arī dzīvē. Jā, tas bija arī mans nākamais jautājums, jo bieži gribās tam kaunam likt pretī drosmi. Ka es kā rasts cilvēks esmu šodien tur atļausies uzvilkt apspīlētu kreklu vai, nezinu, tur vispār krekliņu, ka man var redzēt vēderu un izēju ārā uz ielas, un tas ir ļoti drosmīgi, vai Katrīna, tu esi uzgleznojis sevi, un tāpēc, ka tu tur esi redzama rasna tieši tāpēc, tas ir ļoti drosmīgi. Jā, kāpēc rasnums nav drosmīgs? Dzīvē vai mākslā? Jā, paliek vienkārši ikdienišķim un parastam. Bet, protams, to es domāju tagad vienkārši par visiem tiem cilvēkiem, kuri neierauga šo piemēru.
Un tā ir iet runa par mūsu, protams, vietas kā sievietes, kā cilvēki samazināšanu. Jo kā tu vari uztrīkstēties, staigāt ar vēderu, pliku vai iet uz tām trenažieru zālēm, nodarbībām savā ķermenī. Pirmkārt, runāt par apspiešanu, un otrām kārtām ir tas jautājums par to drosmi. Ja mēs to normalizējam un ir šie piemēri, tad, protams, ka tas arī paliek par ikdienišķi. Bet tur ir tas slieksnis, tur ir tas, kā pārvarēt šo te kaut kā necilājot tagad, ja to, tu malicis, tu parādījies uz jogu, kroptopiņā, un tagad, ja tu esi fantastiska. Kā bez šī momenta vienkārši normalizēt to, lai tu varētu, varbūt būs tas viens cilvēks tajā telpā, kurš ir plus 90 kg, bet tu saskatīsies ar to otru cilvēku, kas arī būs tur tajā telpā. Un tam otram cilvēkam būs tāds, yes, es izvēlējos šodien atnākt. Un redz, tu izvēlējies šodien atnākt. Un vismaz tagad mēs esam 2 pret, vairāk, tur nezinu. Un jo vairāk tu to redzi, arī, protams, jo tas arī tiek normalizēts. Ja man arī, piemēram, tā personīgajā dzīvē, runāt no kaut kādiem arī bērnības momentiem, man arī ir ļoti parasts stāsts par mammu, kuru sevi ļoti kritizēja, tur no katra leņķa, un tur nevari būt ne pārāk īsi, ne pārāk gara, kur vēl, tur plus mīnus, cik tur kilogrami. Un tad tev ir jāstāv konkrētā arī pozā, ka tev fotografē, jo tev tur ir dzimumzīmīts, un tu negribi, lai, viss šis. Un es dažreiz, ja par to padomāju, tad man tā kā ir mazliet tāds šoks, wow, kā es tajā sektā arī nedabos, tā kā iekšā. Kā es kļuvu par tādu, kāda es esmu šodien, ka man tā kā nav šo te momentu. Bet tam ļoti palīdz tie cilvēki, kurus izvēlos, tā kā mana ģimene, kurus izvēlos. Visi mani draugi un mani kolēģi un visiem, ar kuriem es čupojos mākslā un daru lietas. Un tad no turienes es ņemu drosmi. Bet vajag normalizēt. Cilvēkiem jau likās, ka tās 3 sekundes, ka visi bija nedaudz body pozitīvitātes, ka bija kaut kāda tad vairāk pieņemošāka attieksme pret rasniem ķermeņiem. Tās 3 sekundes rietumu pēdējo gadu vēsturē liekas, ka jau visi jau ir aizgājuši. Un tagad viss ir tieši tāpat atpakaļ. Tikko bija burtiski Twitter diskusija, kāda tur bija nepareizos leggingos sporta zāle atnāks, miljonus komentāru. Vēl kaut kas viss par rasnumu un par vienkārši... Tas ir visur, kur atsaucīgo māmiņu formā kaut kāda sieviete pēc 3 vai 4 bērniem, viņai ir lieki 8 kg. Kāds tur ir vienkārši, un ko tu domā, ka vecim uz tevi tagad stāvēs 8 kg? Vienkārši tas ir, tu atver to kā tādus ēles vārtus un ātri arī aizver. Un tas vienkārši, lai nerastos ilūzija, ka kaut kāds baigā ķermeņa pieņemšana ir baigi notikusi kaut kur. Varbūt dažiem cilvēkiem un varbūt ir daudz vairāk grāmatas izlasītas un uzrakstītas arī par tēmu, vismaz domājot, bet vispār tas ir diezgan tā viss, tas ir kaut kas ļoti, ļoti acīm redzot pamatīgi sēž rietumu kultūrā, tā visi tie sievietes, jo īpaši ķermeņi. Arī tā ir tā tieksme un kontrole. Jo tā kā, protams, mēs neesam tas 1%, mēs esam tas vairums, no tie strādnieki, tās skudras, kas visu pasaulē dara. Un tad mēs nevaram kontrolēt
šķiteni mēs nevaram kontrolēt tās lielās sistēmas, varas sistēmas, kas uz mums visu to uzspiež un kas tur mūs šajos tev ir jābūt šādam vai tādam. Un tas, protams, ir mainīgi arī kultūrās, bet, principā, runiet par kontroli. Un tad arī tā kontrole izpaužas personīgajā dzīvē, ikdienišķā, jebkurā uz jebkuras ielas, jebkurā namā, jebkurā ciemā, kur tu nespēji ietekmēt varbūt ko dara tavs darba devējs, tavi ievēlētie politiķi, ko drukā tur kāds žurnāls. Bet tu vari ietekmēt attieksmi pret to vienu kaimiņienu, kurai ir lieki 8 kilogrami, un kuru tu tagad kaunināsi un tā kā apcelsi. Tā kā, tas ir tas varas un kontrolas jautājums, ka kāre par varu un kontroli arī tiek tā kā, vai mēs apzināti cilvēks kopumā uz to tiecas, vai tas nāk tieši no tās puses, ka no bailēm, no apspiestības, Un vēl to nešķiet, ka tas ir tā kā ieraugot rasnu ķermeni. Katrs kļūst gan par dietologu, gan par endokrinologu pēkšņi. Cilvēkam, kurš ir mazākos izmēros, viņam var būt nieru problēmas, viņam var būt plaušu problēmas, viņam visādas problēmas. Neviens nesāk klāt, zina, kas ir tātad pa tām nierēm. Es ārsts neesmu, bet man ir viedoklības. Tā parasti nenotiek, bet ieraugot rasnu ķermeni, tas ir tā kā pēkšņi visos pamostās tas fizkultūras skolotājs un kaut kāds padomdevējs dāsnais. Tas ir kaut kas, tas ir neizbēgami. Vai ja viss sēž ap galdu, tad tur ir kūkas un augļi, un tieši tev pateiks, labāk jau tos auglīšus tagad, vai ne? Tas ir tā kā cilvēki paši tev nespēja palīdzēt, jo tad viņi varbūt ir tā sajūta, ka tu kontrolē to savu pasauli, kurā patiesībā mums cilvēkiem ļoti maz, protams, ir iespējas kaut ko kontrolēt vispār šajā pasaulē. Es gribēju atgādināt, varbūt tāds filozofs Mišels Foucault, kurš rakstīja, tas pamatdarbs, disciplīna un sots, laikam, viņš rakstīja par to, kā darbojas varas struktūra, un ka tās primāri darbojas caur ķermeņa kontroli. Un patiesībā un vienā brīdī tas kļūst jau sabiedrībā par paškontroli, ka tā kā nevis caur vardarbību sabiedrība tiek kontrolēta, bet ar ikdienas disciplīnu, ar skolu, kur tev ir jāsēž noteiktā formā, ar armiju, slimnīcām, cietumiem, un cilvēki iemācās paši sevi uzraudzīt un būt cita policisti. Un pēc tam arī citi filozofi ir turpinājuši šīs domas, bet vēl ir arī tā biopolitikas teorija un par to, ka modernā vara tā kā ne tikai mūs soda, bet pārvalda arī dzimstību, veselību, higiēnu, statistiku, populāciju. Es tagad mazliet vienkārši pameklēju, un tāpēc es, un Delēs turpināja par to tīklu veida kontroli. Un tā kā, man liekas, šeit varbūt arī nāk iekšā, es nezinu, manuprāt, mākslinieka un domātāja un jebkura izglītota cilvēka uzdevums, tā kā jūtot sevī kaut kādas šīs automātiskās vēlmes vai dzirdot savā virzienā vērstus kaut kādus kā nosodošus izteicienus, saprast, no kurienes tas tieši nāk. Jo, man liekas, tas jautājums par esnumu, protams, es esmu arī dzirdējusi no saviem radiniekiem, ka man vajadzētu aiz cieņas pret citiem nevilkt neko īsāku par ceļiem, bet arī aiz cieņas pret citiem man vajadzētu krāsoties. Tā kā pēc 40 gadu vecuma sievietē aiz cieņas pret citiem ir jākrāsojas, un šeit es īstenībā citēju, labi, es neteikšu vārdu uzvārdu, bet tas raksts bija, man liekas, Ievā vai kaut kur, ka pēc 40 gadu vecuma ir jākrāsojas aiz cieņas pret citiem. Bet... Un nedrīkst būt garimā. Arī, jā, bet es tikko atcerējos, varbūt sāki man, ja es pārāk novirzos, es redzēju tādu izrādi, kur spēlēja 3 vairedzīgas un neredzīgas meitenes. Saucās Gaisma, es tevi dzirdu, un viņas diezgan daudz runāja par tām problēmām, ar kurām sastopas cilvēku redzes traucējumiem. Un viens no absurdajiem piemēriem bija tas, ka
neredzīgo korim, kad tas piedalījās dziesmu svētkos, lika vilkt melnās brilles. Un šīs melnās brilles ir ļoti problemātiskas, jo cilvēkiem, kam ir redzes atlikums, izrādās, ka tāda ir diezgan daudz šo cilvēku vidū. Tas tā kā noņem iespēju pat saprast ēnas, pat saprast jebkādas navigācijas iespējas, bet viņiem tika likts vilkt tās brilles, lai nebaidītu sabiedrību ar savām dīvainajām acīm. Manuprāt, tā mūsu attieksme pret, tas ir tā kā visaptveroši. Tas ir visaptveroši, tas policing. Un īstenībā, tā kā šajā grāmatā es esmu aprakstījusi savu pieredzi, kad es tikko nolēmu pārtraukt likvidēt dabisko apmetojumu uz kājām. Un pēc kaut kāda laika es piedalījos feministu podkastā, kur man vadītāja, viena no galvenajām Latvijas feministēm jautāja drosmes. Ka šis ir it kā labvēlīgā vide, it kā drošā vidē un tā tālāk radies jautājums, bet vienalga jau tie kodi, ko nozīmē sievietei sevi kopt. Man ir plastmasas nāgi un tetovējumi, un es sevi kopu varbūt tādā veidā. Katram ir tiesības darīties ar savu ķermeni, kā viņš to grib. Tas ir kaut kas saistīts ar normalitāti, un kas vienā brīdī kļūst nežēlīga. Un man liekas, tas ir arī katra paša sirds jautājums domāt par to. Jā, Agnes, vienas vārdu paškontrols tieši bija savu pierakstījusi tev uz lapas, pirms tu pateici. Un es domāju, ka svāra stigma ir viena no sabiedrībā pieņemtākajām stigmām. Labi, mēs zinām, ka mums nav atļauts būt rasistiem, mums nav atļauts būt homofobiem, varbūt mēs esam, nezinu. Bet neuzliku augšstilbus pilnībā uz krēsla. Man pilnīgi liekas, ka man ir jāatnāk jums te priekšā, jānodemonstrē. Es sēdēju šāda te, man vienmēr kājas bija uz pirksgaliem, es arī aiziešu jums priekšā nodemonstrēt. Tādā līmenī ar to paškontrols nodarbojos. Es nekad nesēdēju šādi, jo tad redzēs, ka man ir esmas ciskas. Es sēdēju šādi. Vienmēr, lai viņas pēc iespējas tievākas izskatītos. Un es domāju, cik daudz tas man prasīja pirmkārt prāta kapacitātes skolā sēdēt šādi, aiziet parkā, pasēdēt ar draugiem pa soli un sēdēt šādi. Tas ir tas, par ko es domāju. Un es domāju, ko es varētu, man liekas, Linda Curika arī vienreiz teica, ko vispār es varētu iesākt ar to laiku, kā es varētu priecāties par dzīvi, kāda man būtu mentālā kapacitāte atbrīvot, ja man nebūtu jāuztraucas par to, ka manas ciskas izskatās resmas, tad, kad es sēžu. Tad tev būtu tik daudz laika, tu sarīkot kaut kādu revolūciju. Vēl labāk tu tur tomēr kontrolēt tās savas ciskas. Zini, kā tur kaut kādas domiņas ir. Un vēl par latviešu kultūru runājot, iespējams tikai latviešu, jo starving artist, tas mākslinieks, kurš vienmēr cieš badu un kurš no tās bada askēzes rada mums tos romānus un dzēju un vēl vis kaut ko tādu, tieši caur kaut kādu to ciešanu leņķi, un to. Tā ir absolūta romantisma laika ideja, kas nav mirusi, kas nav nomirusi. Varbūt tev nav gluži jābadojas, bet tev vienalga ir kaut kādā veidā, protams, jākalpo. Savā ziņā varbūt ir jāignorē ķermenis, bet tikai tādā līmenī, lai viņi kļūst mazāk, nevis vairāk tā ķermeņa. Man liekas, ka tas arī ļoti rakstu. Tā ir īsta māksla. Tā ir vai īsta māksla vai īsts mākslinieks. Jā. Un vēl pie tās paškontroles atgriežoties, tas, ko es gribēju piebilst, ka tas notiek neapzināti visbiežāk. Es skolas laikā vispār, es to darīju, bet vai es apzinājos, ka es to daru, respektīvi es par to domāju un tā, bet tā bija ļoti neapzināta rīcība pa lielam. Tikai tagad šobrīd spēju atskatīties par to kaut kā reflektēt.
Bet jā, es gribētu atvērt telpu arī sarunai par mākslu. Mums ir ļoti daudz savu pieredžu, ar ko dalīties. Labprāt parunāt arī par jūsu darbiem. Tu jau Lolita ienesi šī te, kā sanāk, cietušā, labi, mākslinieki, kas cieš mākslā. Bet es aicināšu arī jūs katru brīvi pastāstīt, kādas jums ir attiecības ar esmumu savos darbos. Un ko tas jums nozīmē, kādēļ jūs esat sākušas par šādām tēmām runāt. Agnes, tu jau arī minēja, ka tas varbūt ir mākslinieka pienākums kaut kā, ne jau tieši par esmumu runāt, bet tagad neatceros, kādus vārdus tu lietoji mākslinieku uzdevums, varbūt kaut kā pamanīt sabiedrībā to, kas notiek, šos te neapzinātos pieņēmumus un izcelt gaismā. Jā, un tur mēs varam redzēt, Katrīna, tavu pirmo pilna auguma pašportretu, kurā es redzam Kaila. Agnes, es redzēju performanču mākslas festivālā Starptelpa tavu darbu par taukiem, un Lolita, tavs raksts par esmu Aspazīvu arī tika pieminēts, bet jā, tie ir tādi nesenākie, ko es esmu manījusi. Kā ir ar esmumu jūsu darbos? Tagad jāraksta slēja, un es tieši domāju, es piedalos šajā diskusijā, varētu padomāt un uzrakstīt, un man nav iekšā. Man nav. Es vēl teicu, es varētu uzrakstīt nevis anonīmi, bet kaut kāda sveša vārda, vienkārši, lai ir tās idejas un domas gribas pateikt, bet negribas ar savu vārdu, tāpēc, ka tev negribas pēc tam mēnešiem runāt vai diskutēt, vai būt kaut kādam rastuma ekspertam vai vēstnesim vai vēl kaut ko. Un tad būs kaut kāds radio saruna par esnumu, un vai Tomsonu tagad, tāpēc, ka viņi kaut kad uzrakstīja. Jā, es šo visu pārdomāju un domāju, ka tas nav pat par drosmi, tas ir par kaut kādu nogurumu skaidroties un ņemties un būt, negribas neko vēstīt, lūk. Man nav attiecība. Jā, bet man šeit arī, vismaz kā es to piedzīvoju, ka tas ir nogurums, un man arī tas ir kaut kas dziļi personisks, un līdz ar to arī par to reizēm ir grūti runāt. Piemēram, es pat esmu piedaru LGBT kopienai, un tad liekas vienkārši tāpēc, ka es esmu queer, man automātiski jābūt aktīvistam. Un tā kā jāiet un jārunā un jādara kaut kas saistībā ar šo. Tā arī ir nogurums. Jā, man liekas, ir svarīgi runājot tieši par mākslu, bet arī es pieļauju par jebkuru citu profesiju. Man liekas, ka māksla un aktīvisms ir divas dažādas lietas. Un tā kā, es domāju, ka politika ir tiešām visu cilvēku pienākums, kaut kāda politiskā domāšana, un ar to es domāju neobligāti tā kā aktīvismu, jo politisks ir gandrīz viss. Un tieši mākslas un mākslas tiesības ir runāt savā valodā. Tā kā tai nav obligāti jābūt aktīvismu valodā. Manuprāt, organizācijas un dažādas struktūras, kas nodarbojas tieši ar aktīvismu, dara ļoti svētu darbu, kā Flourish Latvija un LGBT organizācijas. Un man ir, piemēram, tā kā vēlme pēc iespējas satikties un atbalstīt kaut kādos tādos veidos, kur tā kā, veidojas tā difrakti kaut kādu, kur pārklājas viļņi, kur pārklājas frekvences un kur pārklājas tēmas. Bet, protams, ka mani primāri interesē arī strādājot ar ķermeni, piemēram, pētot, man bija tauku performance, bet tā patiešām bija performance par taukiem, un es patiesībā tur nemaz daudz negribēju runāt par esnumu. Man vairāk interesē, kas ir tas, ko mēs ar saviem aizspriedumiem vispār neesam iepazinuši. Tā kā uzliekot resnumu kaut kādā tajā ēnu valstībā, mēs tam nemaz nevaram pieslēgties tā kā pozitīvi un saprast, kā jum tauki un kas ir tā frekvence, kas ir tā vibrācija, kas ir tā kustība.
kas rodas telpā. Mēs strādājām ar dzīvajām ērģelēm, kas kaut kādā ziņā ir arī līdzīga vibrācijām, kā ērģeles, kā traknis instruments, kas rada tādus traknus viņus telpā un sienās un grīdā, un kā tas sasaucas ar ķermeni. Man vienkārši interesēja pētīt to punkts. Bet, ja mēs varam satikties un parunāt arī par tēmām, kas man šķiet ļoti vērtīgas, ar ko nodarbojas aktīvisms, un ja kādā veidā to varu atbalstīt, es vienmēr to darīšu. Bet man primārā interese laikam, ir dzēja un somatika. Un tā politiskā valoda. Ja tu esi mākslinieks, tā politiskā valoda patiesībā viņa ir katru reizi mazliet cita, vai ne? Tu tā kā īsti nevari konsekventi izvērst. Tavās glaznās jau arī, man liekas, tur var ļoti labi redzēt, ka tev ir ļoti svarīgi dažādi politiski jautājumi, bet katru reizi tu viņam pieeji mazliet citādāk. Un tu pati sevi pārtrumpo, un tev varbūt liktos banāli taisīt gleznu, kas tieši komunicē, ka nebūt vegānam ir slikti. Es nezinu, vai es skaidri izteicu. Tas pilnīgi, jā, protams, viss ir savā ziņā politisks, ir tīpaši radošās profesijas. Dieniņ, tas, man liekas, ir tīpaši skatoties, kādā vidē tu esi, kādā valstī, piemēram, Latvijā būt par mākslinieku, es domāju, ir pat daudz politiskāk nekā būt par mākslinieku Īrijā, kas ir mākslinieku zeme, kur ir vienkārši tik daudz visādi likumdošanas aspekti doti, kur tur nav problēma, tā ir normāla profesija, kā jebkura cita profesija. Un, protams, izvēlēties un vienmēr atbildēt šo jautājumu, tu esi mākslinieks un kur tu strādā. Un ko tu, un tas ir ļoti... Tas ir arī problemātiski, un tur vajadzētu vēl citu, man liekas, paneļu diskusiju par ekonomiku, kam veidot, un runāt ar cilvēkiem par to izvēli, kuru tu dari. Es esmu mākslinieks katru dienu, vienmēr visur. Mana dzīve ir mana māksla, un mana māksla ir mana dzīve. Un es esmu izveidojusi savu maģistra darbu, strādājot Belfastas starptautiskajā lidostā no atkritumiem, par kuru es saņēmu 1. klases grādu. Tas viss ir, nav iespējams. Tas ir mans sauciens, tas ir tas, ko es daru un darīšu, tas, kas es esmu. Un runājot par visām tām tēmām, kuras es pētu, un arī tieši par to politisko, tieši vārda ziņo politika niansi, protams, ka tas nav, ne tas ir obligāti, ne tas ir, katram ir savs ceļš, un tāpēc arī runājot, man ir mazliet grūti arī runāt par rasmu Latvijas mākslā kā tādu kopumu, atsaucoties uz citiem autoriem, un es negribu arī, es domāju, ka tas ir personīgs lēmums, kas viņam ir jāpieņem. Tie darbi, kurus es pamanu, burtiski mūsu šī brīža aktīvo, aktuālo, dzīvo cilvēku starpā, kas ir mūsu kultūra telpā. Protams, ka ir maz atsauksmes uz rasnum, uz taukiem, uz cilvēku ķermeņiem, kas nav tas, kādas ir tas copy-paste variants, ka tādam ir jābūt. Status quo, status quo tas cilvēks. Un maybe, klonēts arī ļoti labs vārds. Un tādēļ, uzgleznojot sevi ar pasaulē vispiesātinātāko rozā pigmentu, kur ir iespējams uz šo doto brīdi nopirkt, tas ir fakts, pilnajā mēroga ķermeņa izmērā. Tā bija izvēle, lai par to arī mazliet sāktu runāt. Jo man liekas, par to ir svarīgi runāt, par to ir viss šī šodienas sapulcs un būšana šeit, esamība, klātesamība, sapulcs, tas pie tā galva esam. Bet no otras puses, tā glezna man nav viņai nekādas pievienotas vērtības. Es nejūtos nekādā veidā. Tas ir ļoti vienkāršs darbs.
salīdzinot ar citiem darbiem, kas ir, tas ir darbs, kas aizņēma ļoti īsu laiku. Tas nav nekas īpašs. Un to gleznu aktivizēja Ksenija Smolāninova, aktīviste, izstādes atklāšanas dienā, un tā glezna turpināsies mainīties. Un svētdien viņi noņems no audekla Jana Purmala, kas arī ir uzgleznota vienā portretā šajā izstādē, un izveidos no tā audekla man klēju. Un šis moments patiesībā ir daudzus, kas man ir rakstījuši par to, cik viņiem patīk šī glezna un cik tas ir fantastisks darbs, kaut gan tas ir ļoti vienkārši un, man, teiksim tā, ļoti stulbs tāds parasts darbs. Raksta man, kā tu vari, lūdzu, negriez, es viņu nopirkšu tikai, neko, un tu domā, ak, man dieniņ, viss, kas man bija vajadzīgs, bija sev uzgleznot pliku un rozā, un tas bija viss. Un, ja jūs man to varētu pateikt no paša sākuma, jūs varētu visu zāli piepildīt ar vienkārši rozā kailiem ķermeņiem, ja tas būtu popularitātes kaut kāds. Tāpēc, šis jautājums par to, cik mākslinieks ir un māksla, cik te parādā ir un cik tas ir katram ir sava ceļa izvēle un katrs veido darbus tieši, lai bēgtu prom no mūsu ikdienas, no mūsu šīm te sistēmām un gravitācijām, kas mūs, Un tas arī ir pilnīgi pieņemami, fantastiski, un es arī dažreiz vēlos, ka es varbūt tā gribētu izdarīt. Bet man tā nesanāk. Man sanāk tieši, ka mans šīs personīgās mākslas terapijas veids ir caur kritiku, caur sistēmu analizēšanu un savilkšanu kopā ar tiem sarkanajiem striķīšiem, kā viens ar otru patiesībā miedarbojas. Un mēs nevaram runāt par vienu problēmu tādā vakumā no visām citām problēmām. Tāpēc, es domāju, ka katram māksliniekam, tāpat kā jebkuram iedzīvotājiem, ir vienkārši sava kaut kāda personīga atbildība pret to, kādu viņi vēlas redzēt apkārtējo vidi un kādu viņi vēlas, lai ir pasaule. Bet mēs nevaram apvainot Borisu Felcitu, Birutu Baumani kaut kādā izcilā aktīvismā loģiski, bet viņus kā māksliniekus un mākslinieces interesē tās citas ķermeņa formas. Viņus interesē sieviešu ķermeņi, protams, pārsvarā, kuri ir apaļi, smagnēji, lieli, jo tas ir kaut kas, kas mākslā viņiem strādā. Bet pateicoties tam, nav tikai tādi muskuļoti un kalsni ķermeņi. Ir vis kaut kādi mākslā, arī Latvijas mākslā parādās. Bet tavā izstādē, es kā skatītājs, vēl tieši par to domāju, ka tev ir mūris, cūka mūris un kaķis Sivēns. Un es par to domāju, tie vārdi, kā tos lieto par asniem cilvēkiem, mēs arī viņus dehumanizējam un izbīda viņus ārpus, viņi tā kā tādi dzīvnieki, jo viņi nevada pār savām tieksmēm. Tā priekšstats ir, ka tā rasnā govs un rasnā cūka, viņi iet kā valis, tāds, kā valis iepeldēs, vai lācene. Lācene varbūt bišķi pozitīvāks, bet ar tādu, tad jau tāda mīlīga sieviete, Latvijā šobrīd ļoti aktuāla tēma, lācenes būs šovasar. Un domājot par citām valodām, tie vārdi ir vieni un tie paši resno cilvēku vārdi. Tas ir vienkārši kā pa ziloņiem mēs gan nevienu nesaucam, bet tieši tās lācenes un cūkas un govis, un arī neauglīgas sievietes gadījumā ālavā govs, ka vēl ir vienalga resna, neresna, bet ālava, kad teliņa nav atnesus valstī. Tas arī ir ļoti tāda, kā valodā tas skan un kā tas tiek izmantots. Tāpēc man likās ļoti interesanti izstāde. Paldies tev. Man tagad domas dalās, kurā virzienā iet. Vai vēl jautājums no publikas? Publikai ir kaut kas, Varbūt jums ir jautājums? Noslēgties. Labi, Tad jautājumu no publikas. Vēl jautājums jums vai ir? Vai jums, ja mēs šajā brīdī noslēdzam kaut ko jums gribās pateikt, kas nav izskanējis, bet būtu svarīgi pateikt, pirms mēs noslēdzam?
varētu piebilst par to dzīvnieka būšanu. Jo tas ir arī tas, ko es esmu iepriekšējos pasākumos, un tas ir arī tas, ko es turpināšu teikt. Es esmu sieviete, es esmu sieviete, es esmu kvīrs, es esmu dzīvnieks. Un to ir svarīgi pieminēt tieši šodien šeit. Un tas sasauc ar to, kā visas šīs apspiestības sistēmas ir patiešām savstarpēji saistītas un par to dehumanizāciju. Tas ir patiesībā 4. punkts, ir tāda skala par no viena ļoti gudra cilvēka, tagad nepieminēšu vārdu, bet man tur ir pierakstīts un par to var parunāt vēlāk, kurš ir analizējis, kā notiek genocīdi pasaulē. Un tur ir 10 punkti. Un pēc tam, kad tiek, piemēram, tur naida runa, ja tur ir, ar ko ir visvieglāk sākt, teiksim tā, 4. punkts ir dehumanizācija. 4. punkts ir saukt kaut kādas nācijas un tautības cilvēkus par prusakiem, par visu kaut ko. Un tas notiek arī mūsdienās, ja mēs padomājam par to, kas notiek konfliktu ziņā, karu ziņā šobrīd. Un šis ir tāds vienkāršā, ļoti, ļoti vienkāršā pieejā pamata diskriminācija. Tātad balstoties, mēs varam diskriminēt pret jebkuru. Mēs varam diskriminēt pret īsiem cilvēkiem, gariem cilvēkiem, lieliem, maziem. Mēs varam diskriminēt pret rasēm, dzimumiem, dzimtām, piedarībām. Un mēs varam arī diskriminēt pret sugām. Un mums ir ļoti, ļoti paveicies principā. Mums ir daudz problēmu, mēs esam principā vinējuši dzīves loteriju, piedzīvojot par cilvēku. Jo cilvēku tiesības vismaz tiek vairākumā atbalstīts, ka par to vismaz var runāt. Protams, es nesaku, ka to mēs visi zinām, ka visur un ne visas problēmas pat tuvu nav atrisinātas, bet principā mēs varam runāt par cilvēku tiesībām. Un kāpēc es arī sevi saucu par dzīvnieku tiesību mākslinieku, jo dzīvnieki ir visi. Dzīvnieki ir visi zīdītāji, tie ir visi šeit klātesošie, un mūsu tiesības ir dzīvnieku tiesības. Un tad, ja mēs par to runājam, tas bija tas vienkāršais variants, ja? Tas grūtāk, varbūt sagramojamāks tas variants. Manī ļoti ilgi jau tā kā vienkārši dabīgi bija šī sajūta, jo es esmu ļoti empātisks cilvēks par to, ka visas varas kaut kā tur kopā čupojas. Kaut kā tas viss ietekmē un kaut kā, ka gan cilvēkiem, kam ir piederīgi gan LGBT kopienai, gan dažādām ķermeņa spējām, gan dažādām rasēm, kaut kas tur ir savīts kopā, ka viss kaut kā ir saistīts, bet es to nevarēju pierādīt. Man nebija tā kā to intelektuālo to zināšanu, kā to varētu. Un tad es izlasīju vienkārši fantastisku grāmatu, kas manā dzīvē mainīja, teiksim tā, visu. No autores AFCO, APHKO, afrikāņu amerikāņu rakstniece, kura jau ir vairākus tekstus gan publicējusi kā grāmatas, gan viņa strādā, viņa par to visu laiku runā un piedalās konferencēs. Un grāmata saucas Racism as Zoological Witchcraft, a Guide to Get It Out. Tātad rasisms kā zooloģiska maģija, ceļvedis kā izkļūt no tā ārā. Un pateicoties šai grāmatai, kā spēju par to runāt vairāk, par to, ka jā, sākot no tiem etapiem, kā veidojas genocīds, sākot ar to, ka klasē vienmēr būs pēterīts, kuram varbūt nepadosies matemātika vai sports vai fizika, geogrāfija. Un tad, kad skolotājs, tātad skolas varēs teikt, nē, es taču kā pēterītis, mācies to reizināšanas tabulu, nē, es kā pēterītis, mācies normāli skriet. Tu pazemo ne tikai to cilvēku, ar kuru tu salīdzini, pazemo arī pēterīti. Tā kā divi vienā, tātad varas sistēma uzreiz tevi piezemē. Jūs abi esat mazvērtīgi, jūs abi esat slikti, jūs abi esat. Un tas notiek arī ar
tu esi resna kā govs, tu esi netīrs slings kā cūka, tu esi stūba kā vista, ka tu vienlaicīgi gan nošauj tā kā cilvēku, gan to dzīvnieku. Jo, protams, viena vislielākā no ekonomiskajām tā kā uzturēšanas kolonnām, ja, ir gaļas patēriņš. Tas ir viens no vislielākajiem, ja mēs izņemtu to vienkārši no ekonomikas aprites, vismaz 3 no tām 5 visbagātākajām ģimenēm pasaulē kļūtu mazliet nabadzīgāks. Tas 1%. Un tāpēc, un tieši arī esmu kontekstā par to ir arī jārunā, jo tāpat kā pasākumos, kas ir domāti ar mērķa auditoriju kvīriem, ir jābūt pieejamībai cilvēkiem, kur izmanto ratiņkrēslus vai jebkādu citu nepieciešamu lietu. Tāpat ir arī pasākumā par esmu, vegānisks ēdiens, tam ir jābūt intersekcionāli. Un tieši cilvēkiem, kas ir darbojas šajā vidē, un tieši es uzskatu aktīvistiem, un tiem, kas runā par šo visu, ir jāuzņemas arī atbildība patiešām analizēt, patiešām atklāti, drosmīgi, patiesi sevi analizēt un to, ko mēs darām, visu labā. Jo tā sistēma, tā apspiešana, viņa ir varena, viņa ir liela, viņa ir ļoti spēcīga. Un tikai vienojoties kopā, tu nevari veiksmīgi, uzvarēt cīņā vai nezinu, vai tas vārds kapitulēt, būs pareizi to varu, ja tu nepazīsti savu ienaidnieku. Ja tu patiešām nepazīsti, kā ir veidota šī ienaidnieka tēla, kas viņi ir, kas tas ir, pret ko tu cīnies. Tu nevari veiksmīgi cīnīties. Un tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Lai mēs varētu veiksmīgi cīnīties un veiksmīgi izprast, kā tad mums būtu, kā virzīties tālāk pasaulē, mums vajag būt ļoti vienotiem. Ļoti. Un, protams, arī no feminismu puses visi ķermeņi, kas visi ķermeņi, kas tiek izmantoti, tās ir govs, visas ir sieviešu dzimtas. Par to arī ir vērts padomāt. Sievietes tiek apspiestas visur un vienmēr, un jebkādā veidā iespējams. Tas būs viss. Tas ir viss, kas vēl. Es domāju, kas ir tā galvenā ziņa, ko paņemt no tevis teiktā. Viens ir tas, ka es dzirdēju, ka mēs izmantojam šos vārdus govs, cūka, un tā mēs atņemam cilvēcību cilvēkiem, bet mēs arī to dzīvnieku pamazinām un īstenībā to savu saikni. Saikni ar dabu un to, kas mums ir apkārt, mēs nošķiram sev vēl vairāk. Kā atveram zāli, atveram telpu jautājumiem. Jā, kādi jums jautājumi, komentāri, pārdomas pēc šīs sarunas klausoties? Jā, es tikai sieviešu problēmu. Man būtu jautājums, kā jums šķiet? Kā jūs to piedzīvojat? Jūs esat vīrietis šajā telpā, kā jūs to piedzīvojat? Jā, es labprāt dzirdētu jūs. Es domāju, ka tas ir izvairīgi. Bet, ja jūs godīgi teikt, jūs mazliet man kodē. Tā situācija nav tā stāvs. Tad, manuprāt, tas māka tāpēc teikt, manipulēja mums. Jo cilvēks ir viens vesels. Cilvēks nav aprausts prāts no ķermeņa. Tātad tas nozīmē, ka es cilvēku nevesturu pēc viņa ārējā izskata, pēc viņa šārņa, pēc viņa uzvedības, pēc viņa intelekta. Man ir bijis saskarē ar āņu sievietēm, tur absolūti sievietes neizskatās pēc tā, ka viņi tādu vai tādu. Visi tiešām šārņa, tad es runāju, ka sievietes, āņu sievietes šārņa. Tad to var just. Un man liekas, tāpēc, tā varbūt ir problēma. Droši vien, ka jo vairāk jūs ar to runāsiet, jo mazāk sabiedrības atbildības jūs iestājāties tāda metinīga pozīcijā. Un vēl tas ļoti svarīgi. Man tas vispār mazliet mulsina vai šokē, ka sākam runāt par vīriešu nenosību.
Ja mēs sākam līdzināties, sievietes, vīrieši sāk līdzināties. Vīrieši bijuši barbais, tas ir ļoti primitīvi uztverts. Vīrieši ir emocijas, un tas ir, bet ir jābūt šim grāvības, sekretēm un vīriešiem. Ir jābūt visādiem. Jo jūs tuvāk pielīdzīsiet, jo mēs mazāk viens otru mīlēsim, teiksim tā. Tad es biju mazs. Es jūs apstādināšu, jo tas, ko es dzirdu, ko jūs sakat, ka mums vajadzētu klusēt un nevajadzētu par šo te runāt. Tāpēc mēs valodu lai runāt. Jūs teicāt, ka jo vairāk runāsiet, jo mazāk būs saprotams. Un es domāju, ka vai šī tiešām ir vienīgā problēma. Pēc citām problēmām, jo vairāk runā, jo vairāk ir saprotams, ir viedokļu dažādība. Bet tieši šī problēma, jo vairāk runā, jo tā ir mazāk saprotama. Nu, Bet protams. mēs esam šeit 4 sievietes, kuras saka, ka tā ir problēma. Man liekas, lielāko daļu no šī laika mēs pavadījām runājot par savām personīgajām pieredzēm, un jūs sākāt savu sakāmo ar to, ka tā nav. Jūs sakat, ka tas, ko mēs piedzīvojam, tas nav, jo tas nesakrīt ar jūsu pieredzi. Katram cilvēkam, es varu vienkārši pateikt, tie cilvēki, kas dzīvo bez rokām un stājām. Pirmkārt. Un tā ir viena liela problēma, bez redzes, bez dzirdes. Tas ir bišķiņ savu. Es atļaušos, ka tā nav. Jo katram cilvēkam savas problēmas ir. Vienkārši man labākā draudzene ir psiholoģija pēc profesijas. Un viņi, kad mācījās, man zvanīja un stāstīja par to, kā psiholoģi strādā kara zonās, kur ir bēgļi un kur cilvēkiem nav nekā, ne ūdens, ko dzert, mani neklausās. Tātad šis salīdzinājums vispār ir pilnīgi bezjēdzīgs un nekam nepalīdz šajā diskusijā. Katram cilvēkam viņa problēmas, ko viņi definē ar šo te problēmu. Dažiem cilvēkiem ir pārāk daudz naudas, tā ir problēma. Tā patiešām problēma. Viņiem ir ļoti smagi izvēlēties, ko viņiem dara, bet tā ir. Viņi zvana saviem psihologiem un runā par to, ka viņiem jau ir tenis korts, viņiem jau ir 2 baseini, viņi nezin, ko darīt ar to naudu, viņiem ir garlaicīgi, tā ir viņa problēma. Viņiem ir tiesības uz to problēmu, tāpat kā mums ir tiesības, labi, teikšu par sevi, man ir tiesības uz manām problēmām, un jebkuram cilvēkam, kuram kaut kas nav vai kaut kas ir, viņam ir tiesības uz viņa problēmām. Tāpēc lūdzu nesalīdziniet šo te, ka rasums nav problēma, tāpēc, ka man ir kājas un rokas un es esmu redzīga. Jo tam cilvēkam ir nauda. Varbūt kādam citam ir kāds jautājums. Varbūt kādam citam ir jautājums, kas neuzskata, ka starp sievietēm un vīriešiem ir jābūt grāvim, jo citādi nekā mēs uz priekšu netiksim. Nevis bērniem, jo vēl nesen bija tāds gadījums, es strādāju to, kur gāda vietējā pils, un tur uzsauču, tur bērniņi tiek gada pilpaši. Mamā, metinī, māpa, baicam, tas būšās gada 14 vārtāts. Es zinu, jaunā puiša, tāpēc, ka tie jāsplēs šķirādi, man bija tāds šoks, kā, un bērns, ka es normāli vajadzīgi, tik vajadzīgi kā bērni. Tur esmu, es ķelā puiša pirmā 12 gados, ķelā puiša. Tas ir normāli. Jā. Nu jā, jautājums, kurš tam bērnam to ir iemācījis? Acīm redzot, tas ir kaut ko dzirdēt. Tas ir jā, kultūrā iekodēts. Un es pat gribētu laikam piedāvāt distancēties no dalījuma vīriešos un sievietēs, jo patriarchāts kā sistēma tā kā ceļot caur prātiem un ķermeņiem neatkarīgi no dzimuma, un mēs, protams, arī varētu aizrunāties par to, ka dzimums tiek performēts, un negribētos arī tā kā kļūt transfobiskiem, velkot šādu skaidru. Jā, jo, es piedāvātu runāt par patriarchātu un tiem, kas ir ievainojamās pozīcijās no šī te patriarchāta standarta viedokļa.
Bet par to meitenīti, kurai tas bija jāklausās, pieturās, pieņem, ka mums visiem sāp sirds. Jā. Un no otras puses, gan man, gan jums ir pilns ar draudzenēm, kurām ir viskaistākās kājas pasaulē. Bet viņām skolā, viņu gādīgās tantes, viņu brīnišķīgie klases biedri, vai skoda, nevar šitos svārks, nevar šortos nekad dzīvē nestaigā un tam līdzīgi. Un tad viņi aizbrauc uz ārzemēm, skatās, ka tur šortos karstā vasarā staigā visi. Un viņam neviens nav pateicis, ka tikai šī kāja ir atļauta šortos, un tā kāja vairs nedrīkst nekādus šortus. Un tad pēkšņi ap 40, 50, kad nobirst visi tā draza nost, un cilvēkā sāk domāt, un tad tu redzi, jā, viņi valkā patiesībā, ko viņi grib, kā viņi grib, un nedomājot par to, vai tas būs gana iekārojami, vai tas būs gana novērtēti no vīriešu puses. Ja pēkšņi kaut kādas lietas notiek vai tiek atrisinātas. Nevienmēr, tā, bet skaidrs, ka tas mainās. Un īpaši mēs, man liekas, varbūt tāpēc, ka no tās luterāņu protestantu kultūras nākot, tomēr ir kaut kāds ļoti strikta kā jāģērbjās. Katra diskusija, kā jāģērbjās ejot uz operu. Atkal kāds bija šotos atnācis, saka, Dievs, kāds bija atkal džinsos, kur mēs ejam kā cilvēce. Tas ir ļoti tāds tipiska tēma apspriešanai. Un grūti mums ir ar to, ka citiem cilvēkiem ir brīvība izlemt, ko viņi velk un kā viņi izskatās un kā viņi patiesībā performē to savu dzīvi un savu personību. Jā, kaut kādas tēmas, man liekas, tie ir uzpildījumi vienkārši. Tas ir, nekad nevarēs iedomāties, kāda ir tā cita cilvēka dzīve, tu neesi bijis tādā ķermenī vai tādā veikalā. Jā, man liekas, ka tas ir svarīgi, vienmēr atcerēties, ka arī cilvēkiem ar līdzīgiem ķermeņiem, ar līdzīgām dzīvesvietām, tā ir ļoti dažādas dzīves, un mēs katrs esam pilnīgi citādāks. Es tur neteikt, laikam vajag ieklausīties konkrētajā situācijā, konkrētās cilvēkos, var runāt un saprast, dažādas realitātes, un ka visām ir vieta. Tā kā mums visiem ir sava pieredze, kur ir kaut kā vērta. Un mums visiem ir ķermenis, kurš ir kaut kā vērts. Tikai tad, kad mēs noņemsim kaut kādas vērtības skalas, tas ir svarīgāks, vai tur kaut kāds noteikums, mēs vienkārši esam cilvēki, mēs savā starpā esam. Un esam šajā pasaulē, man liekas, ka tas ir tāds svarīgs virziens un prāv. Tā kā mūsu sabiedrība ir sabiedrības tāds, kaut kāds robežas uzliek dažādas lietas, bet tur cilvēci kaut kā, Tas ir tradicionālās notiek apsniedz un mīcināts viss, kas ir ārpus normas. Tas vidas celšanas, uzšaudamies, tas tiek tapasties, bet no vēl tradicionākos jādedzināt dievākās, kas sievietes, un neslēpnes sievietes, vēl mums tiek ārpus normas. Brīvākās. Vai rudās. Vai kokas izkrīt ārpus. Un arī teiksim, esmu dzirdējusi, ka rudos kaķus heito Instagramā. Viņam esat viena smadzeņu šūna uz visiem rudajiem kaķiem. Bet vispār man laikam gribētos novēlēt, vienmēr, ka kāds apgalvo, ka kas ir vai nav normāli, vienmēr tā kā sausīties un paskatīties, kas to saka un ar kādu mērķi un ar kādiem motīviem. Mans mīļākais izteiciens ir no Ādams ģimenes Mortīcija, kas ir normāls zirneklim ir hauss mušai. Varbūt tam ir vēl kāda noslēguma vārda. Nē, paldies visiem. Paldies jums, kas uzdod jautājumus un komentējat par to, ka jums nav bail, ka jūs gatavi sarunai un diskusijai. Tas jau brīnišķīgi, jo nav viegli. Tieši tāpat, ka es saku, cik grūti ir par šo tēmu vai rakstīt vai runāt. Es domāju, ka tas ir paņemot
pat rokā, kuru žurnālu jums būs miljons piedāvājumi, kā kļūt skaistākām un kā kļūt tievākām, un ļoti maz piedāvājumu, kā kļūt gudrākam, vai vismaz cik leģitīmi ir pavadīt laiku kaut kā, es nezinu, barojot to savu dvēseli, draudzības, kaut kā, es nezinu, nest kādu pienesumu cilvēcei tai kopienai, kurā tu esi un atrodies. Nu, jā. Tas jādara pašam. Jā. Nu, tad drīkst komentāru izmantojot iespēju, ka Agnes ir šeit, es biju uz savu performanci, un tā mani ārkārtīgi emocionāli satrieca, varbūt var teikt, tā brīdī, jo es ārkārtīgi uzvilkos performances laikā, un braucot mājās, mašīnā, kas parasti man tāda vieta pārdomām, jo ceļš pie stūres man ārkārtīgi nomierina un palīdz galvā pats lietas salikt. Es sapratu, ka man uznāca dusmas par to, ka tajā performancē bija arī cilvēki, kas man nešķiet resni. Un es sadusmojos un likās, kā bija jābūt tikai izteikti resniem cilvēkiem, un tā taču ir mūsu telpa un performance par mums un tam līdzīgi. Un man nebūs jautājums tev, bet tas tā kā komentārs, un tad es sakunājos ar vienu draudzeni, un viņa teica, vai tad katram cilvēkam nav tiesības justies resni, ja viņš tā jūtās. Un tā internalizētā fetfobija, svara stigma, resnuma stigma, tā var piemeklēt jebkuru cilvēku neatkarīgi no kaut kāda objektīvā svara vai objektīviem izmēriem vai objektīvā tauku daudzuma, kas ir tas, cik ļoti tas ir izplatīts sabiedrībā, ka arī objektīvi tie cilvēki var justies resni un ciest no visām tā pašām varas struktūrām, kā cieši arī objektīvi resni cilvēki. Paldies tev par performanci, tā bija tiešām spēcīga. Paldies. Jā, es saprotu arī šos es arī par to domāju, bet patiesībā pilotu performancē man gandrīz vai nebija resnu cilvēku, un patiesībā viņi nav par resnumu. Tas arī tā ir performance par taukiem, un zemādas tauku slānis ir visiem cilvēkiem, izņemot tos, kas ir tā kā zem kā ģindeņi. Neheitosim arī tos, jo dažādi iemesli. Un tur es pamanīju, ka patiesībā tā tauku kustība, ja tu aktivizē to zemādas tauku slāni, ka tā vibrācija strādā, tā kā viņa parādās visiem ķermeņiem, ka tā kustība, ko es gribu panākt, ka viņa rodas, cilvēkam ir biezāku zemādas tauku slāni, varbūt tas ir vieglāk, un cilvēkam ir mazāku, viņam ir vairāk tā kā jāatslābinās, lai to radītu, bet ka tā kustība joprojām strādā. Nu jā, performance bija par taukiem, un es būtu ļoti priecīgi, ja būtu pieteikušies vairāk cilvēki. Jā, kā varbūt tu vēlies arī iesaistīt. Man liekas, ka tā arī ir ļoti tāda sāpīga tēma. Daudziem vienkārši pirmkārt par to runāt, bet arī vispār atzīt sev un tā bez kā. Man patīk, kā literatūrā ir rakstīts, iznāk no rasnumas kā viņa. Tā kā tu kā atzīt, jā, es esmu rāsts. Tas nav tā kā, Dievs, es tas drausmīgais bulbulis, jā. Es esmu viss, ko tu tā ir? Un liekas, es šo jūtu arī runāju par to personu, kas diemžēl nevajadzēja, bet liekas, ka tas arī noteikti bija tāds liels faktors, ka tur ir jātiek kaut kādam apziņas sapratnes līmenim, lai varētu iet un uzlikt sevi ar rasnu uz skatuves vai kaut kā tā. Tur tās ļoti sarežģīta iekšējais process. Man liekas, Latvijā ir vēl daudz ko darīt šajā jomā, lai cilvēki, lai nākamajā tavā performancē būs vairāk disciplināts. Jāsaka, ka arī tas process, ka
ka meitenes, sievietes, ka viņas saprata vienā brīdī, ka viņām būs jārāda tieši tā kustība, ko viņas vienmēr centušās sevi apspiest. Tur bija gan raudāšanas, gan teikšanas, ka tomēr nepiedalīsies performancē, gan arī tā kā pēc mēģinājumiem, kur viņas teica, ka viņām ir pretīgi no sevis, jo mēs tā kā rādījām un darījām to ļumēšanas un kratīšanās kustību, kas cik dīvaini tāpat nav. Interesanti. Šeit mums vairāk vai mazāk, bet esam tomēr par kaut kādiem veselības normām un uzskatiem. Un tas, ka arvien vairāk arī runā par to, ka bērni ir ar paaugstinātu svaru, kas tomēr ir viņa problēma. Tas nevar būt absolūti tā kā mēs to visi pieņemsim, paši pieņemsim. Tas tomēr arī ir. Ko vajag arī mēģināt, audzināt, mācīt kaut cik, jo bieži vien tas nav tikai man ir tāda vienmēr runāt par bērniem, bet tomēr no ģimenes kaut kādiem pārādumiem, kas nāk roku rokā un vēlāk sagāda problēmas visu dzīvi. Šeit man gribās iestarpināt vienu no pēcības arī vienmēr grāmatā esmu izlasīju no kaunināšanas vēl jāstievs vēl piezis. Un noteikti ir jautājums par to, kā runāt par vēsturi, un īpaši ar bērniem, jo viņi ārkārtīgi ne tikai saklausa vārdus, bet viņi arī sajūt tās emocijas, kas tajos vārdos. Jā. Man draudzene reiz nomira no anoreksijas, runājot par kaunināšanu. Bija vienīgais, viņa 4 bērnu ģimenē, viņa vienīgā meitene, un viņa bija apaļīgāka nekā visi viņas brāļi, un viņas 9 brālis. Un tad ap 12 gadiem viņa saprata, kas viņai jādara, ir jāpārstāj ēst. Un tas feedbacks, tā attieksme, ko viņa dabūja gan skolā, gan no ģimenes, viņa acu priekšā mira meitene. Vienkārši. Pamazām. Jā. Bet tas ir tieši par to, ka veselība, jā. Kustība un ēšana, kas tomēr ir, Jā, protams, un tāpēc jau ir ārsti, un tāpēc ir cilvēki, kas ar to nodarbojās, un kas var, uztaisīt maz asins analīzes pirms uz ielas nosaka, kuram kas trūkst, vai ne? Tomēr ir medicīnas profesionāli. Bet es par to, ka tas ir, ka tas no tās kauna sajūtas, tas bija šitik tuvu. Tagad viņa laimīgi ir viss izaugusi un 3 bērnu māte un precējusies un viss labi. Es vienkārši par to, ka viņa teica, es miru savas ģimenes acu priekšā un viss, ko es saņēmu, bija tikai komplimenti. Un tev kā 12, 13 gadus vecai meitenei, tev liekas, ka tagad tu beidzot atbilst visam tam, ko cilvēki ir gribu no tevis. Liekas, arī ir tāda atšķirība. Es esmu kopš bērnības un ļoti bieži kauninot to bērnu, kauninot kaut kādas lietas, ko viņš dara vai nedara. Tā atbildi tiek uzliktas to bērnu, un viņš īsti nesaprot, kas, ka viņš ir ķermenis vainīgs, bet viņš tur neko nevar ietekmēt, jo, ēdienu kā vecāki un visu un tādas lietas. Tur vēl daudz ļoti citu, vides aspektu, vai ne, piemēram, mamma, kur strādā 3 darbos un izliek uz galda labāko, ko viņa var sagādāt. Tu nevari tur teikt, tur vajadzētu vairāk kādu, un tu vēl tādas lietītas, vai ne, tu lasi, lai tu mazāk taupu iekšā vai kas. Ir daudz aiztēmas lietu, kuras, teiksim, tā veselības kontekstā vienkārši jārunā par to, ne tikai tīri fiziski veselības aspekti, bet ir daudz tādas lietas, kas ietekmē to veselību. Tāpat ir svara stigma, kas tā apziņa, ka tev ir jābaidās palikt rasnam, vai tur jākaunās par savu ķermeni, tas vēl vairāk pasliktina to stāvokli, veselības stāvokli ķermenos, jo bērni no statistika ārzemēs saka, ja no 6 gadu vecumos iemācās kaunēties par savu ķermeni un savu izmēru, bet kā viņi var pilnvērtīgi izaugt tādā
savā autentiskajā esībā. Ja. Nu, un arī, ja tev visu laiku kaunina, un tu ies tad skriet ar tos krosus, vai tev ir kauns uzvilkt pelnkostīmu, tu tur ies peldēt tos kilometrus, kad tev ir visu laiku tas vērojošais skatiens ap tevi. Un no mūsu puses liekas, bet tas ir tas, kas palīdz, vai ne? Taču, peldēt, skriet, staigāt pa mežu, es nezinu, kaut kāds braukt ar riteni, ja? Un tas ir, kaut kādā brīdī taču uztver tos sabiedrības negatīvo to. Gribētu padalīties ar vienu pozitīvu pieredzi. Nav rasniem cilvēkiem īpaši daudz pozitīvas pieredzes ejot pie ārstiem. Parasti gaidi, ka komentēs, cik tur esi vai notievēt tā. Bet es samērā nesen biju uz Vēdertolu un ultrasonogrāfu un gaidot, kad man izsauks pie radiologa, tad es ārkārtīgi satraucos un būs braukās tur to želeju un to ierīci un noteikti kaut ko pateiks par manu svaru. Jā, ārsts atklāja problēmu, kas ir jārisina ar uzturu izmaiņām, bet viņš nevienā brīdī neteica, ka man ir svars jāsamazina. Un man liekas, ka šis ir veids, kā runāt par veselību, neminot svaru. Jo nevienmēr, kad tev kaut kāds veselības problēmas, tas ir saistīts ar svaru. Jo dievi cilvēki arī var šausmīgi ēst, arī vegāni var šausmīgi neveselīgi ēst. Jā, tā mums nav tāda viena pēc izskata nosakāma veselības etalona, bet man tiešām ārkārtīgi patīk, ka aiziet pie šī radiologa, es varēju vienkārši atslābināties, ka mēs pievērsamies tai konsultētajai veselības problēmai, nevis manai ārējai manifestācijai. Jā, tas noteikti arī palīdzēja man ņemt vērā, saklausīt viņa ieteikumus daudz labāk, nevis noslēgties sevi un aizbēgt projām. Man patiesībā ļoti skauži, ka tā bija tāda fantastiska pieredze. Jo man ir tieši arī bijušas pretējās, un tas arī ir cik svarīgi runājot par to, protams, es iesaku ieskatīties avotos, kas nav tikai dievuma propagandējoši, jo dievums nav tas pats, kas veselība, bet vienkārši ļoti liela daļa no šī te mākoņa, kas ir pat padomā par savu veselību, ir dievs automātiski vesels. Tā nemaz nav. Statistiski, piemēram, augsts holesterīns ir pārsvarā ļoti tieļiem cilvēkiem. Un cik es esmu reizes visu laiku taisījusi analīzes, katru reizi tas ārsts un tas, kas tur par tiem hormoniem atbild, mēs paskatīsimies, analīzam tā, un katru reizi viņam nav ko teikt, ka tās analīzes atnāk, un esmu jau 20 gadus nēdu, piemēram, dzīvnieku izcelsmes produktus, un man viss ir vienkārši tādās normas robežās, ka viņiem ir grūti, viņi man ienīst, jo es atnāku un es sēžu viņiem pretī, un jā, mums tur nav holesterīna. Viņam vienkārši slikti paliek no tā, ka viņi nevar kaut kādu problēmu, ar kuras esmu atnākusi žēloties, nevar vienkārši man viņu atrisināt. Un arī cik reizes man ir arī tieši medicīnas ārstēšana bija process, piemēram, vienu reizi, gandrīz gadu, man bija problēma. Jo visi turpināja malt par šo te celiņu, ka tev ir jānomet svārs, tev laikam ir cukurs, man nav cukura problēma, man nav neko. Un tad beigās es tiku pie ārsta, kas man pateica vienkārši jāizdzer viena tableta, un man viss problēma aizgāja. Tāpēc šī ir stigma, tā ir šī pozīcija, ka resns automātiski neveselīgs. Tā nav. Vispār ar resnumu, protams, vajag lasīt, skatīties dokumentālās filmas un tā tālāk. Bet, cik man ir zināms, nav nevienas veselības problēmas, kas ir asociēta ar esmu. Tas ir tikai ar esmu. Jā. Jo problēma patiesībā ir nepietiekama kustēšanās. Parasti. Vai arī slikts uzturs, kas ir arī, man liekas, objektīvi ar zemu uzturvērtību. Un patiesībā arī, cik es zinu, statistiski, ja pieminot no vegānās puses to apsēstību ar proteīnu, mums ir jābūt daudz apsēstākiem ar šķiedru, vēdera, vēži un viss tas tikai pieaug. Tas ir šķiedru viela. Mēs neēdam arī statistiski Latvija, paskatoties pēc Eiropas rādītājiem, mēs esam šausmīgi pēdējā vietā, mēs neēdam pietiekami daudz augļus un dārziņus. Mēs pavāsaru kaut ko pēdam. Bet tā vispār, ja paskatīties, mēs visu gadu augļu dārziņu, mēs esam vienkārši, to var ātri pameklēt, paskatīties. Kurā vietā Latvija ir, pēc iedzīvotāji, cik mēs ēdam. Šķiedrvielas mums ir nepieciešams. Un vispār aminoskābes un tā tālāk. Šo atrast. Vienmēr sakot, risinājumi ir kompleksi. Jā.
Nu, ko vai ir kāds noslēdzošais jautājums? Kad nācām šo sarunu, bija teksti par aizgāju galvu un rakstu nav tieši mākslā. Es domāju tā, ka vienalga, ka tas mākslinieks ir rasnis, tad Dievs, galvenais, ko viņš ir izdarījis, ko viņš dara, un tas, ko ir olūst. Tāpēc mēs te nav tik svarīgi, tās fizioloģiskās lietas, ko mēs te ir šoši, un varbūt vairāk tās garīgās lietas, tas vairāk tam valus nav panīt. Jā, man liekas, tas mūs atvelk atpakaļ pie jautājuma, kas ir tas mākslinieku uzdevums un vēstījums, un ko mēs katrs arī klausoties jūsos, es domāju, Katrīna, tu teici, tu uzgleznot tādu stulbu vienkāršu darbu, es pieļauju no tehniskā viedokļa, tas ir vienkārši darbs, bet ko cilvēkiem, kādu vēstījumu viņi nolasa un ko viņi paņem no tā darba, ka tas var būt vienkāršs darbs, bet tas var nozīmēt ļoti daudz. Jā, tā kā paldies par to. Jā. Paldies, es to šodien arī noslēgsim. Paldies jums, ka bijāt klāt, klausījāties, iesaistījāties, un paldies liels Agnes, Katrīna, Lolita. Paldies. Un paldies Annijai par moderāciju.